Patiesībā nākamā tēma ir ārkārtīgi aktuāla un ārkārtīgi nopietna, jo maijs visā pasaulē ir melanomas modrības mēnesis. Šodien visi interesenti aicinātu uz Vecrīgu bez maksas pārbaudīt savas dzimumzīmes un ādas veidojumus, lai pārliecinātos, ka viss ar veselību ir kārtībā. Un plašāk par melanomu un par veselības pārbaudēm redzēsiet Ulu Birziņa sagatavotajā sižetā. Lai gan melanoma nav visai izplatīta slimība Latvijā, šī vēža forma ir ļoti agresīva un ļoti bīstama cilvēku veselībai. 2015. Gadā Latvijā tika reģistrēta 224 cilvēkam diagnosticēta melanoma, 85 cilvēku no šī audzēja mira. Pērnā gada statistika vēl nav apkopota. Tas ir tiešām visbīstamākais ādas audzējs no visiem ādas ļaundabīgiem audzējiem. Bīstams ir ar to, ka viņš jau agrīni spēja dot metastāzes, un viss labākā ārstēšanas veids tieši melanomā ir agrīna diagnostika. Ja mēs melanomu atklājam jau agrīnajā formā, tas ir pirmajā stadijā, tad izārstēšanās ir ļoti labvēlīga līdz pat 90%. Melanoma var skart cilvēkus jebkurā vecumā. Bijis gadījums, ka tā konstatēta pat 6-gadīgam bērnam. Bieži vien agrīnai melanomai ir ar aci saskatāmas pazīmes. Ja mums veidojums ir asimetrisks, ja viņš ir daudzkrāsains, vairāk kā divas krāsas, ja diametrs ir lielāks par 6 mm, kā arī ja šis veidojums mums īsā laika posmā asiņo, izšķūlo, uz šī veidojuma ir krevelas, čūlas vai arī kāds veidojums, kurš nesnacīs mums 2-3 nedēļu vai pat mēnešu laikā, tam ir jāpievērš uzmanība, vai šī nav melanoma. Īpaša uzmanība ir jāpievērš dzimumzīmēm. Ja tās izmainās, parādās izšķūlojumi, palielinās izmēros, apkārtējās ādas izmaiņas dzimumzīmei, apkārti ir izmainījušās, noteikti ir jāvēršās pie ārsta. Slimība organismā izplatās ļoti strauji. Ārēji saskatāmais nelielais izaugums var būt tikai aizbarga redzamā daļa. Riska faktori melanomas iegūšanai ir iedzimtība, gaišādas krāsa un intensīvas saules staru iedarbību uz ādu. Tātad nekad nevajadzētu pārspīlēt ar sauļošanos. Biedrība dermatologa pret ādas vēzi aicina ikvienu interesentu piekdienu uz pasākumu Vecrīgā Kaļķu ielā 15. Būs iespēja katram bez maksas pārbaudīt savas dzimumzīmes, ādas veidojumus, konsultēties ar speciālistiem no Rīgas dermatoloģiskajām klinikām. Un pasākums notiks no 11:00 līdz 7:00 vakarā. Tev ir dota tikai viena āda, parūpējies par to. Tā skan šī gada vienojošais sauklis Eiropā, pievēršot uzmanību šai bīstamajai slimībai. Ja ir aizdomas par melanomu, tad šodien ir vērts aiziet uz bezmaksas veselības pārbaudi. Ulds Birziņš, Incivans, Latvijas televīzija.